Patīkams ziņas Latvijas biatlonā. Izlases treneru vidū atgriezīsies Vitalijs Urbanovičs, kurš kopā ar Intaru Berkuli trenēs, būs galvenie treneri Latvijas izlasē. Tāpat treneru kolektīvam pievienosies ir Ilmārs Bricis un Jākaps Nākums. Bricis trenēs jauniešus un juniors, Nākums savukārt būs šaušanas treneris. Un Jākaps Nākums šobrīd esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt, labrīt! Nu, apsveicu ar patīkamām ziņām un prasīšu jums kā no iekšienes. Vai ir tā sajūta, ka Latvijas biatlonā ir atvērts durvis un beidzot un logi un ienācis tāds svaigs gaiss? Varētu, es pieļauju, ka tā arī varētu mazlietiņu šobrīd tā pateikt. Jo, ņemot vērā, ka tā ir ziņa, ja, daudziem tā ir patīkama. Un arī mums ir patīkami atgriezties Latvijā, ja, daudziem un cieši savā sporta veidā. Un redz, tu jau uzreiz pats pateici, ka kompleks jau tiek paņemts viss biatlons kopumā, ja sākot no jaunatnes līdz pat pieaugušo izlasē. Ja. Tā kā, nu, tas, ko visu laiku runājām, ja, ka ir jāsāk no pamatiem un neaizmirstot izlases, tad šobrīd arī tas darbs tiek darīts un veikts. Jākaps Nākums atbildēs par šaušanu vai jau ir izstrādāta kāda kārtīga treniņa programma? Mēs pirmo treniņu nometni esam īsu trīsdienīgu nometni aizvadījuši, priekuļos ar izlases sportistiem un vēl arī kandidātiem. Ja, un jāsaka, kā mēs pirmā apzināšanās notika, kas ir kuram kāds inventārs ir, vai šautenēm visas detaļas pietiek. Un tā kā, nu, daudzas lietas tikai apzināmies. Un tad pie tā procesa ķersimies jau treneri esam mazliet kopā pasrādājuši un sapratām katru savu funkciju. Jo tas plāns ir tā, ka mēs darbosimies visu vasaru kopā ar dažādu līmeņu sportistiem. Ja, un mēs jau sadalam jau pienākumus, kurš ar iesācējiem, kurš jau ar advancētiem sportistiem darbosies. Jā, nu vēl viena patīkama ziņa tieši par Andreju Rastorgujevu. Zinām, ka viņš ir viens no ātrākajiem trasē, bet šaušanā nu, pagalam neveicās pagājušajā sezonā. Un vāciešu speciālists Klaus Zīberts būs viņa individuālais šaušanas treneris. Un jautājums tāds, vai Jākaps Nākums arī varēs doties līdz uz Vāciju paspiegot nedaudz? Kā tad Klaus Zīberts strādā ar kādā metodā? Nē, Klaus strādās individuāli. Viņš pieņem viņu Andreju mājās. Ja, un mēs darbosimies treneru korpusu Nākums Bricis Urbanovičs šādā trijotnē kopā kādu laiciņu vairākus mēnešus. Jākab, vai ir iespējams tā, gatavojoties sezonai jau kaut ko, nu, runājot tikai par Andreju Rastorgujevu, to šaušanu kaut kādā veidā uzlabot? Jo runā jau dažreiz, ja sāk kaut ko koriģēt tieši šaušanā, tad tur var pat sezonu aiziet tikai testējot. Es pateikšu tā, pēc savas pieredzes, ja kamēr tu jūti, ka tev rezultāts neiet, ja, un neesi apmierināts, tikmēr jāstrādā līdz pēdējiem mirkliņiem, ja, tas ir, nu, tā kā, kamēr sportistam rezultāts nebūs no trenera puses apmierinošs, ar viņu tiks pastiprināts, strādāts un meklēts, kamēr tiks atrasts īstais veids, kā viņam šaut labāk.